Kā pienāk pavasaris, man sākas attiecības ar hokeju un pēdējos gados, pēdējā desmitgadē, vēl konkrētāk ar Oļegu Sorokinu. Un mēs esam pasaules čempionāta laikos bijuši pie studijām. Šogad esam nolēmuši mazliet paiet saņas, vai ir iznaugusi jauna paudze. Katram mums arī ir savas lietas, kas vēl jāapdara. Bet tajā pašā laikā par Latvijas hokeja anatomiju mēs esam gatavi runāt jebkurā brīdī, jebkurā laikā. Un to esam darījuši cauri gadiem. Un tieši tāpēc arī sagaidot šo pavasaru vai gaidot tos notikumus, kas mūs vienmēr ir saviļņojuši pavasarī. Mēs par hokeju lietām, par Latvijas hokeju lietām. Kāpēc tā tas viss notiek, kāpēc tā tas ir radies, kāpēc tik skaisti un kāpēc ne visos gadījumos vārdam skaisti ir vieta pie Latvijas hokeja. Oļeg, ja tev, teiksim, tā jāatbild par Latvijas hokeja fenomenu, kas ir pirmais, kas uzreiz iešaujas? Prātā, jo pats varētu būt nu, teiksim, tā no tā lējuma. Ja? Nu, tu jau var tā hokejā nonāc ne tāpēc, ka pats gribēji, bet nu, ģimenē bija vardarbība un tev aizveda piespiedu kārtā. Patiesībā nē. Ar mani, ja mēs tā tik to paķeram, tad tieši nē. Tur bija tā, ka es un tajā laikā Balders spēlēju. Un tas bija fenomens. Un, es gribēju, man tur kaimiņš aizgājis bija. Un tad es kaut kādu pusgadu vēlāk bija tā uzņemšana. Tur cita uzņemšana bija, man liekas, tikai pēc 6 gadiem, nevis kā tagad. Jā. Jau trijos paķer. Jā. Bet, nu, ja tu saki par to fenomenu, kas pirmais nāk prātā, droši vien nāk prātā tas, ka mēs esam mazi un mums gribas kaut ko apliecināt. Un varbūt tās tāda otrā lieta ir tā dažādība, kādi mēs esam. Mēs neesam tādi visi vienādi, viengabalaini. Nezinu, kā mēs vienmēr skatāmies uz hokeju zviedru, tur var uzreiz saprast zviedru somu, varbūt tās tur ir soma. Ja mēs esam visi savādāki un laikam tas ir kaut kas tas, kas nu, varbūt atšķir. Tu par to savādāk saki vai citādi, mēs esam tāpēc, mēs spēles ziņā, mums maniere, Latvijas hokeja maniere nav aprakstāma, tā var teikt? Es domāju, tie spēlētāji parasti ir dažādi, ja ņemsim, ir tāds spēlētājs kā Ņižavīs, ir tāds spēlētājs kā Znaroks, ja, ir tāds spēlētājs kā Lauris Dārziņš, ir tāds spēlētājs kā Ķēniņš. Un ļoti tā dažādība ir tāda, ka varbūt ar to mēs esam kaut kur nesaprotami daudzreiz. Jā, nesaprotami un arī tas, ko tu saka, maza valsts, tas nozīmē, ka mums nav ne 10 Ņižavī, ne 10 Znarok, ne 10 Vītoliņu vai Ozoliņu vai Irbs. Ja. Ir viens, un tad to mēs izspiežam. Bet šobrīd, kas nosaka Latvijas hokeja gaitu? Kas nosaka? Vecāki visos gadījumos, bet kā tā vide ir, saimniecība šobrīd, ja tev būtu jāraksturo? Nu, iztēlojies, tu sarunājies ar ārvalstu žurnālistu, kurš prasa, kas Latvijas hokejā notiek? Kas notiek? Jā, nu, es domāju, Latvijas hokejā notiek arī šī saprašana vai domāšana par to, kā rīkoties tālāk, ko darīt, kas būs pareizāk, ja daudz, tā kā tu saki, vecāki, ja, ir iesaistīti un skaidrs, ka viņi ir numur viens, jo viņi atved bērnu, viņi maksā par viņu naudu un tā tālāk. Un man liekas, notiek tas, ka ir jāsaprot, vai palikt šeit Latvijā, vai braukt kaut kur ārzemēs, ja kad braukt, ko tu vari sasniegt, kurā vecumā un tā tālāk. Man liekas, varbūt tas ir bijis vienmēr, bet nu, dotajā brīdī tas varbūt tās vēl vairāk aktualizējās līdz ar to, kādi ir nu, teiksim, tā pēdiņās panākumi mūsu tai augšējai komandai dotajā brīdī, ja, Dinamo Rīgā, ja, un kā notiek tas viss, kas iet uz leju, kas tajās piramīdās notiek. Es domāju, tāds īstenībā interesants laiks un dažreiz man liekas, kā būtu, ja man pajautātu un man būtu dēls, ko es tā kā īsti darītu. Nu, arī nav tāda viennozīmīga atbilde. Nu jā, tu pieminēji Dinamo. Dinamo kā mērķis šobrīd, jā, tas ir svarīgi, bet ir jau bijuši laiki, ka nav tāda Dinamo. Un tāpat ir cilvēki nākuši, spēlējuši, centušies tos bērnus tā kā ievadīt šajā spēlē. Bet ja runājam vēlreiz par jautājumu, kas ir Latvijas hokejs, tad tu nevari atbildēt. Tad tu saki, zin kā visi grib, visi dara, bet godīgi sakot tāds koncepts, jā. Nu, kas mēs? Šie bija vilki, mēs lauvas. Ja? Šie tas ir Latvijas futbolisti. Atnāk Kozils, viņš atved lauvas. Ja? Nu, es saku Kozils, tāpēc, ka viesturs tur bija tā kā tas darītājs. Ja? Ir vienmēr kādi darītāji un tad ir arī administrātori pieskatītāji. Vai ne? Kas, tad, nu, kas ir mūsu virsraksts? Jā, zin kā ir. Es domāju, ka viens no mūsu galvenajiem virsrakstiem, lai kā tas būtu, paliek izlase.
Jā. Kurā gadījumā tas paliek un uz tiem turnīriem Latvija ziedo gana daudz, teiksim tā, gan materiālos līdzekļus, gan arī tiešām to apkārt, to atmosfēru mēģina radīt tādu pozitīvu. Mm-hmm. Jā, un tas ir tas galvgals. Es pilnīgi noteikti domāju, ka tas ir galvgals, nevis Dinamo. Dinamo noteikti nav tas mūsu tās piramīdas augšdaļa. Piramīdas augšdaļa ir Latvijas izlase un visos līmeņos. Jā, un tas mm-hmm. joprojām visiem ir svarīgi. Visiem puišiem ir svarīgi, visiem arī jau večiem ir svarīgi. Ja, un es domāju, tā ir tā, nu, tas ir tas, uz ko mēs ejam. Un pat vai tā ir pareizi, ja, varbūt tās vajadzētu iet, nezinu, uz NHL, ja, vajadzētu iet uz kaut ko citu lielāku, ja, bet nu, tur ar mums principā ir vairāk spēlētāji dotajā brīdī, ja, un mēs arī no turienes smeļam augļus kaut kāds. Bet tas stāvoklis ir tāds interesants. Es domāju, ka atnākot viesturam tie mērķi aizgāja uz augšu, ja, kā izlasē. Mm. Un principā mēs uz tiem mērķiem esam gājuši, un īstenībā nu, mēs redzam, ka čempionātā varbūt mēs tiešām vēl tās spēles zaudējam, nevis varbūt nu, mēs vēl zaudējam, bet nu, mēs esam daudz cienījamāki pretinieki un nevis spēlējam tādu kaut kādu, ja, tur tādu aizsardzības hokeju, bet nu, īstenībā mēģinām spēlēt kā līdzīgs ar līdzīgu. Pagaidi, tu pieminēji visos līmeņos tādu vārdkopu, visos līmeņos. Tas nozīmē, ka es saprotu, ka visos līmeņos mums ir pakāpenība, kurā tiek realizēts vienots koncepts. Sākot gan ar metodiku, kas ir treneru Jājam Zirdziņš, atlase metodika, izvirzīšana, aprūpēšana, talantu auklēšana. Visādā ziņā katrā līmenī tam ir jānotiek tā, lai tajā izlasē reizi gadā nu, būtu ko darīt uz ledus. Tā ir? Nē. Nu, redz, nu, ko tam mēs runājam, Oļeg? Līdz ar to, tas viss attīstās šobrīd joprojām, teiksim tā, diezgan, nu, nepieradināt, jo haotiski es negribu teikt to vārdu, tas ir tas pat rāk. Jā, haotiski droši vien, ka nē, principā ir tā, zini, te ir tāda, vairāk iet uz to ne, nu, smadzeņu skalošanu tik traki, nē, ja, bet darbs, teiksim, ar tādiem treneriem, darbs ar vecākiem arī dotajā brīdī notiek, jo ja tur nebūs sapratnes par to, kas ir svarīgi un kas ir hokejs, tad īstenībā nu, būs grūti ieviest arī kaut kādu metodiku, ja, jo šeit ir, mēs runājam par to, ka tomēr vecāki maksā lauvas tiesas naudu, principā, ja, ir pašvaldības, mm-hmm. kur daudz vienkāršāk būtu ieviest šo sistēmu pašvaldību mm-hmm. kaut kādās organizācijās. Un varbūt tās ar to īstenībā ir jāsāk, un ar to plus mīnus, es domāju, arī apmēram tiek sākts, jo nu, tagad daudzās komandās mums gan Liepājā, kur atbalsta plašu pašvaldību, gan Jelgavā, ja, ir tāda, nu, tāda treneru tāda pakāpenība, ja, kur, es domāju, notiek tā iekšējā jau tāda apmaiņa, jau vēlmes, ko tas augstākās komandas treneris gribētu redzēt no apakšas, ja, kas trūkst un tā tālāk. Bet vairāk es teiktu, ka tas notiek tomēr, nu, pagaidām vēl tas notiek vairāk nevis tā, ka sistēma viena uz visu valsti, ja, bet tomēr ir tā dažādība. Un te, tu man noteikti teiksi, bet nu, kāpēc un tā tālāk. Zini kā, nu, Zviedrijā ir sistēma, viņi strādā tur principā pēc viens. Vācijā ir sistēma, jā. Bet tur ir tas finansējums, tās sistēmas kontrolei un pārvaldīšanai, es domāju, viņš ir daudz augstāks. Tu pieminēji pašvaldību, tu pieminēji valsti, bet kāpēc tu nepiemini klubu? Klubu kā institūcija. Jā. Klubs, no kura veidojas, respektīvi, no daudzas lietas. Un tāpēc man ir ārkārtīgi skumi, ka pie šī te visa, kas notiek, pie visu tā labā, piemēram, tāds gadījums kā pikants ar kurbatu, ja, tiek ielikts pēkšņi iekavās. Protams, ka cilvēkam ir raksturs, protams, ka viņam ir ambīcijas, viņam ir situācija, kurā viņš jūtās, nu, varbūt nenovērtēts vai nesaprasts un tam līdzīgi. Un viņš pasaka, zin kā, šobrīd es vienu savu projektu aizvēršu no hokeja, it kā prom neiešu, bet aizvēršu Latvijas hokeja federācija, es nezinu, vai viņi cīnējās par to, vai viņi izklāja viņam priekšā sarkano paklāju, bet tā būtu jādara, jo katrs cilvēks, kas pie hokeja, kas ir uzcēlis halu, nu viņš ir jātur ne tikai ar zobiem, ne tikai ar ragiem, bet, nu, klausies, nu, jākalpo viņam ir, jo viņš ir parādījis, ka viņš grib tie miljoni, ko viņš ir ieguldījis, nu? Jā, arī es piekrītu, ka, teiksim tā, ir jārunā, bet te ir jautājums par to, ko kurš var atļauties. Es nedomāju, ka ja tagad NHL kādu no komandām ies projām, es nedomāju, ka NHL līga sponsorēs viņu palikšanu. Ja viņiem nebūs naudas, ja viņiem nebūs vēlēšanas, es nedomāju, ka viņi sponsorēs viņu palikšanu vai Montreal nospēlēs play-off finālā un viņi zaudēs to finālu dēļ kaut kā vai nenospēlēs vai vēl kaut kas, un viņiem nebūs naudas.
Un es nedomāju, ka līga viņiem iedos pilnībā. Es piekrītu, ka viņi mēģinās radīt atbalsta mehānismu, kā varētu no visiem klubiem savākt. Bet tas ir cits, tas Phoenix ir... Coyotes gadījums, draugs. Jā, es piekrītu, ka tas ir cits, tā ir cita biznesa vide. Es uzskatu, ka tādi cilvēki kā Pikāns, jā, droši vien arī tādi cilvēki kā Māris Martinsons, viņiem gribās komandu, kura spēlēs par pirmo vietu. Jā. Vai viņi ir gatavi sākt kaut ko, vai viņi ir gatavi savu to vārdu, to kurbats vārdu, vai viņš ir gatavs viņu samazināt līdz tādam līmenim, kā dotajā brīdī ir Detroit, jā, kas ir pēdējā vietā, mēs skatāmies, un sāk varbūt to komandu celt no nulles. Vai mums kāds no tiem, kas ir hokejā, tiem nu, kā tu saki, cilvēkiem, kas jānotur, vai viņi tam ir gatavi? Tā ir tavas paudzes atbildība, jo, atceries, tu gāji cauri vienai sistēmai, kur apkārt bija treneri. Un man vēl tagad ir prātā gan virsraksts, gan rindkopas un teikuma attiecībā, piemēram, par attiecībām, kā tu tiki čakarēts noteiktā laika posmā, tiecoties pēc, nu, teiksim tā, pēc izlases. Ja? Nu, tur ir konkrētas paudzes treneri, konkrētas paudzes spēlētāji, kuri tādas ar rokiem vienkārši nu, pat tūmā nelaiž, lai cik tu labi nespēlētu. Ja? Bet tagad tava paudze, kas trenēja, nu lūk, jums tev jānes tālāk cita kvalitāte. Jūs to visu esat pieredzējuši. Jūs tam visam esat gājuši cauri. Tagad man liktos, kāds ir tavs paudzes kā trenera pienesums. Jo jums jāskaidro arī šiem te Pikāniem un tam līdzīgi veidīgajiem Martinsoniem, ka veči, tā civilizētā puse, kā mēs visu veidojam, tā schematiska un pārējais sistēmiskums, ja? Nu, tam ir jāizriet. Nevar būt tā, ka es gribu medaļas. Tu var gribēt, bet tas ir viena, nu, teiksim, nu, mēs redzējām Kirsona gadījumā, ja, kad pacietības pietrūkst. Vienkārši pietrūkst pacietības. Laba doma, savāds treneris, mēs tagad pa jaunam strādāsim. Beigās, kur ir rezultāts? Kas ir rezultāts hokejā? Ne tikai vieta. Zin kā, no vienas puses, jā, no otras puses ir atkal tā lieta, ka nu, Latvijas virslīga nav ne NHL, ne Zviedrija, ne KHL. Līdz ar to principā, ja spēlētājs šeit izaugt tāds līdz 18 gadiem, kas ir kluba iekšēnā, viņš ir ļoti labs. Principā viņam ir jābrauc prom uz nākamo līgu. Jā. Ja viņš šeit ir apliecinājis sev, ņemsim arī tagad ir vairāk puiši, kas sevi ir apliecinājuši, principā viņam jāpāriet nākamajā līmenī. Mums šeit nākamais līmenis, nu, tā kā godīgi sakot, nav. Mums nav starp posms, starp Dinamo un virslīgu. Ja mēs skatāmies, ka Dinamo būtu tas, kur varbūt puišas tiecās, vai ka mums nav nākamais tas posms. Jā. Un tad, protams, gribētos teikt, ka te varētu federācija kaut ko palīdzēt un tā tālāk. Bet mums un tev beigās ir tā, ka tev tas čals izaug, un tev viņš jāsūta prom. Un tā tad tu viņu palielam tajā lielajā komandā virslīgas. Mm-hmm. Nu, tu viņu īstenībā tur, nu, nemaz, tu nedrīksti viņu tur likt, ja godīgi, jā. Tev jādod viņam iespēju doties projām. Bet tas ir solis atpakaļ. Tas ir tā kā, un tas izaugsmē. Jā, un tas sanāk tā, ka, saproti, te tāds apburtais loks, it kā varētu kaut kur pārmest to, ja, ka tās tie nu, džeki gribās cīnīties viņam pa pirmajām vietām, un viņi tagad ņem kaut kādas mūsu puišus, kas tur ārzemēs spēlē, vai tos, kam nav izdevies nostiprināties, tur, nezinu, tai pašā Dinamo vai kur. Un viņi tā kā, bet īstenībā, ja viņi ņems tikai un vienīgi tos jaunos, tad tā komanda varbūt nekad neaizies līdz tai pirmajai vietai. Nu, tur tāds, vajag audzināt līdz tiem gadiem noteikti, vajag audzināt, bet... Es nezinu, vai viņiem var pārmest, nu, vai viņiem var pārmest, viņiem jāsaka paldies. Mēs pie tā sistēmiskuma tomēr, nu, tas jau nav jau pārmetums, ir stāsts par sistēmiskumu, kārtībai kaut kādai ir jābūt. Ja tu vairākas kārtas piemini vairāk kārt Dinamo, tad, manuprāt, nu nevar likt Latvijas hokeja sistēmā Dinamo kā kaut kādas piramīdas sastāvdaļa. Dinamo ir Dinamo, atsevišķs stāsts. Tas ir vajadzīgs, ja kāds par to maksā, jo tas ir ļoti izdevīgi. Tas ir ļoti izdevīgi, bet domāt, kad, nu, to vajag integrēt, tas ir absurds, jo tie 10 miljoni vienā brīdī nav. Un vai arī pagarman, vai arī nu? Tiešām tam ir jābūt kā galamērķim ar sadarbībā ar federāciju un visu, un tad mēs veidojam priekš Latvijas izlases spēlētājs, bet tad tai bildē jābūt citādi, tad mēs ar Dinamo nekad Dinamo nebūs play-offos, būs jaunie čaļi, kas spēlēs un ko mēs gatavosim nākotnē, ja, ja tas Dinamo būtu tā kā tāds Latvijas izlases, ja mēs tagad sakam Dinamo Latvijas izlases, mēs varam teikt, mēs, tas jā, tā mēs nav. Sakam, jā, jā, tas tieši, tā nav, tas tā nav. Un priekšnoteikumu materiāli arī tam nav, tas ir tikai viena laikmeta vai vienas, nu, teiksim, paudzes fenomens.
Ja Dinamo ir tiksim, nu, mākslīgi veidots pasākums, kurā liederīgi var izmantot mūsu spēlētājus nu, apgūt. Kaut vai mēs pirms šīs tikšanās pārunājām, ka iespējams, ka Pēters Skudra vislabāko pienesumu Latvijas hokejam ir atnesis tieši šogad. Tieši šogad, kad atrodojas pie Dinamo, apstākļus pies, ja tā ripa klausīt un viss notikt. Un tie leģionāri vai tie... Protams, ja viss strādā... Kādi jaunie hokejs? Jā. Jā, loģiski, ne? Tā ir komerces līga, tas ir komerces klubs, visi kārtībā šajā ziņā. Un noliekam to vispār malā. Ja tas ir, ir labi, ja nav, nu, mēs nedrīkstam pakārtot Latvijas hokeja kārtību Dinamo sakarā. Bet tagad mēs aizskriesim izvērināt telpas, jo tā prasa ministra kabineta noteikumu. 15 minūtes un būsim apakaļ. Tu pieminēji, ja nav Dinamo, kas tad? Nu, principā, bet izlases ir tā. Jā, principā, tad ir izlases, draugs. Jā, tieši tā, tad ir izlases. Un tāpēc es saku, principā federācija ar to arī strādā vairāk. Jā. Ir šī koncentrēšanās uz izlasi, un mēs tos puišus vācam no visurienas, kā ir. Nu, arī no Dinamo ņemam tos puišus. Un tad dotajā brīdī lielākā daļa Dinamo spēlētāji ir, principā, ir, nu, ir ceturtās maiņas spēlētāji, ja tiek gatavoti. Nu, tas mums ir acīm redzams, ja mums ir pāris, varbūt tās puišas tur, kā Lauris Dārziņš, kas vienmēr ir bijis, kā saka, izlases vadošais spēlētājs, bet dotajā brīdī, nu, tagad nav Dinamo, nu, principā tā tiekšanās vienalga uz virsotni ir, tātad nav Dinamo, okei, okay, mēs neejam uz to Dinamo piramīdu, mēs aizējam uz kaut kādiem klubiem, kas ir Eiropā, mums Čehijā Protams. Daudz spēlētājs spēlē un tā tālāk. Tā kā es domāju, ka tā tiekšanās uz augšu, kā uz izlasi, varbūt viņi ir caur Dinamo, varbūt viņi ir caur Triņets, varbūt viņi ir caur Roko. Varbūt vienkārši nelietojam šo te vārdu Dinamo, bet sakam KHL. Jā. Sakam KHL, tāpat kā NHL, uztveram šo Dinamo, teiksim tā, klātbūtni šeit Latvijā, tas tā ir vienas līgas klātbūtni. Ja? Jo Daugoviņš arī atradas ir darba, piemēram, KHL, un visa kārtībā. Viņš ir kvalitatīvākais no savas paudzes, nu, meistarības ziņā, nu, visādā ziņā, mēs varam pateikt, jā, līders, viskārtībā, arī kapteins izlasē skaitā. Kāda starpība? Ne Dinamo, Spartaks, CSKA, Rangers vai Canadiens? Viņš ir no kvalitīvas līgas. Zini kā, es tev teikšu tā, jā, tā ir viena lieta, otra lieta, principā tas Dinamo varētu tikt uzskatīts par vietu. Principā Dinamo ir vieglais ceļš Latvijas hokejistiem. Nu, ja tā mēs ņemam, o, mums ir tas Dinamo, kas plus mīnus tā kā paņems savējos, un te viņus kaut kā tur audzinās. Bet šis vieglais ceļš daudzus noved pie tā, ka viņi ir tikai un vienīgi ceturtās maiņas hokejisti. Ja? Un viņi, mēs nezinām, ka varbūt viņi būtu attīstījušies savādāk. Viņi principā ir sākuši varbūt tur ceturtē un viņi spēlē. Ceturtajā ņemsim to pašu Gintu Meiju, varbūt, ja? Kurš principā agrākajos gados jauniešos viņš bija, nu, bija. Tā kā savādāks bija, hokejisti. Bija un stāstīja, ka būs. Ja? Jā, un viņš tur palika. Nu, tad sanāk tā, ka... Nu, tiešām, šeit, kā mēs uz to Dinamo, es domāju, tu nevarētu teikt, ka tikai tas ir KHL. Dinamo ir tā kā priekš mums it kā vieglākais ceļš varbūt nu, uzspēlēt tajā līmenī. Nu, arī tagad tie puiši, kas tur uzspēlēja, nu, tas bija viegls ceļš. Tur notraumējās, tas bija viegls ceļš viņiem tur tikt iekšā vai labi. Dinamo slikti spēlē, izdzinām ārzemnieks, tas ir viegls ceļš. Bet tā nevis istē. Jā, vai mums ir vajadzīgs vieglais ceļš? Jā, vai mums ir vajadzīgs vieglais ceļš? Ne, vieglais ceļš apstākļu sakritība. Ne, jā, bet vienalga, tas ir tā kā vieglākais ceļš, nu, ko mēs paņemsim, nu, šitas te čalas, lai viņš nāk, nevis tur ir kaut konkurence, bez mazai, nu, tādu pa vietu sastāvā varbūt vasarā, bet lai tie jaunie čaļi nāk, Nu, paskatīsimies. Es nedomāju, ka komerces līgā treneris, kurš atbild par vienas komandas komplektāciju un menedžers, tai skaitā, ja, ka viņš tādu domā. Nē, bet tur ir Itālija, beigās, ja tas ir rezultāts. Viņam tāpēc... neprasa Latvijas izlases rezultāti, viņam prasa konkrētu klubu rezultātu. Tieši tā, es tev tāpēc principā tā kā ir, tā kā tu saki, es saku, tas ir tā kā vieglais ceļš, un tad beigās varbūt mums sanāk daudz spēlētāji, kas paliek tā ceļa, kas saka, iestrēguši. Bet vai nav tā, ka, ja noliekam malā hokejists un paskatāmies cilvēks, kas ir hokejā, tad šis te pats pieminētais tavs klubs, kas spēlē KHL un atrodas Rīgā, ja, ka viņš kaut kādā mērā deformē attīstību tieši hokeja cilvēkiem. Kādā ziņā deformē? Es nesaku, ka nu, tur ir kaut kādas baigās blakans, bet blakne ir, jo cilvēki cerība ka tiks pie Dinamo naudas, vairs nav paši. Tu es esmu novērojis sarunās ar hokeja sabiedrību, ka tu uzdod kādu jautājumu vai pārunājā, ka visi atskatās, ja nu man piedāvās Dinamo, un līdz ar to viņi nav vairs paši, un nenotiek vairs hokeja sabiedrībā nu, tāda organiska, tāda dābīga attīstība, ja tu izsaki domu, tā ir ideja, ja? Šo ideju jāpārunā, ja?
tas vairs nenotiek. Tāpēc, ka katra ideja, ko tu izteiksi, tā var tikt konfrontēta ar Dinamo, un tie var teikt, zin kā, tas tur toreiz teica, mēs tur viņi neņemsim. Ja? Un tas jau ir noticis. Tas jau tagad strādā tieši šādos apstākļos. Un tagad tu nedzirdēsi nekādu sakarīgu teiksim, pienesumu no Latvijas hokeja sabiedrības, jo tas sakarīgums pazūd stāstā iekavās, ko padomās Dinamo, jo es kādreiz gribētu tur atrasties, es gribētu trenēt, es gribētu vai nu var tur būt blaks un saņemt naudu, jo tur lielā nauda. Tā nav visa mūsu, tā nav visa mūsu tāda, nu, nabadzība un nezinu, kā vēl rupjāk pateikt, ja, ka mēs baidamies zaudēt kaut kādu savu darbu, jo mēs neesam pārliecināti pa sevi, ka mēs dabūsim citu darbu. Ja, nu, ņemsim kaut vai šo šī brīža apstākļus. Ja, nevis mēs vienkārši pasakam aizējam no darba un pasakam, zin ko, nu, es sev augstāk vērtēju un es daru. Tad, principā, ja mēs tā tagad skatāmies, ja vajadzētu būt situācijai tādai, ka tāds Bukarts aizbrauc uz Čehiju, viņš sev apliecina, un tas Dinamo vai Severstaļa vai kas prasa, vecīt, tu gribi spēlēt pie mūsu reku, mēs tev dodam normālu kārtīgu naudu, par ko mēs uzskatām, ka tu varētu būt līders un tā tālāk. Un tas, tā kā mēs atkal sakam, ka cilvēks principā, ja viņš par sevi pārliecināts par to, viņš grib sākumā, viņš izcīna sev vietu zem saules, un tad viņš var vēl prasīt varbūt vairāk naudas, nu vienalga ko, ja, jo mēs zinām, ka nu tomēr hokejā nauda ir viena lieta, otra lieta ir tas, ka tu gribi spēlēt. Nu tas ir, tā ir cilvēka tāda, nu sportistam tā ir jābūt, ja, ka tu gribi to sportu darīt, nevis sēdēt uz beņķa, ja, un nevelti, ja kaut kāda Buffons sēž uz beņķa Juventusā, ja, viņš saka, es gribu maini, viņam ir 43, ja, viņš saka, es gribu spēlēt. Ne jau viņam tur vajag tur to naudu un tā tālāk. Bet tādreiz es pie domas. Un tātad pie tās domas, nu, ka principā, nu, es nezinu, man liekas, ka mēs tā kā arī daudzi vecāki, ja, viņi saka, oj, tur manam dēlam tur maz spēles laiks un tā tālāk, viņš ies citur. Tev principā ir jāapliecina sevi, tev jāpierāda, ka tu gribi, ka tu vari, tev sev jāapliecina. Par kuru vecumu tu runā? Pa 18 gadiem? Pa jebkuru, ja godīgi. Draudziņ, bet tas nozīmē, ka tā ir trenera problēma. Ja, arī. Tā ir trenera problēma. Jā, arī. Tā nav vecāku un arī. Čaļa problēma. Arī, es tev pilnīgi piekrītu. Arī ir jābūt kārtīgi. Es tas, ko es daru pirmajā sapulcē pirms sezonas, es nostādu noteikumus, pasaku. Ja man ir tā un tā un tā, ja jūs uzskatat, ka, ja jūs domājat, ka tas jūsu bērnam jāspēlē un tā, es viņam nevaru garantēt vietu sastāvā. Mm-hmm. Bet maksa mēnesī ir tāda, jūs gribat, man, es vienmēr saku, ja jūs man sakat, vai tev, Oļīgi, ir vajadzīgs šis spēlētājs, es saku, man nav, vai viņš nav vēl spēlētājs, viņš vēl nepelns vai ģimenei, viņš vēl neko nav pasaules tajā kartē vispār apliecinājis. Ja viņš sāks, ja viņš man parādīs, ka nu, viņš ir spēlētājs, nu, varbūt es kādreiz pateikšu, ka es būšu Dinamo vai kādā, nezinu, Zviedrijā, Somijā vēl kaut, un tas teikšu, klausies, es gribu to čalu, jo es īstenībā, es vēl pie tam ar viņas izgāju cauri, es zinu, kā viņš bērns bija, kā viņš pierādīja, kā viņš... un tas apliecināšana sevis, tu nevari bērnam ļaut iet vieglāko ceļu, un varbūt tas Dinamo kaut kam ir vieglākais ceļš, es tur tieku, es tur dabūju savus tos tūkstošus, kurus es Eiropā nedabūšu. Reāli es nedabūšu, ja es tur tikšu Eiropā kaut kādā klubā, ja man būs no lejas jāapliecina, es nedabūšu Dinamo naudu. Mm-hmm. Es nedabūšu, es divreiz mazāk dabūšu, labi, varbūt tagad Dinamo maksā mazāk, ja, un, nu, noteikti maksā mazāk, bet mēs esam aizgājuši no tā, ka mums ir savam bērnam jāpasaka, klausies, ja tu netiec tajā maiņā. Es neredzu, ka tu no rītiem ej skriet, es neredzu, ka tu ej lekt, es neredzu, ka tu dari papildus tik daudz, lai es redzētu vismaz, ka es teiktu, zin ko, viņš visu dara. Lai es aizietu kā vecāks kaut vai pie trenera parunāt, treneri pastāstīt, varbūt es kaut ko varu palīdzēt, kaut kādā puika strādā riktīgi, bet tā nav, mēs vienkārši tā kā mainām kaut ko. Mums bija šogad gadījumi arī, ka mūsu cilvēks vienkārši atnāk, viņam pasaka, ka tu nākamā, viņš domā, ka viņš ir sava gada līderis, nu tāds, mm-hmm. ja, bet viņam ir daudz mīnus, un viņam pasaka, ka tu šodien būs 13. Uzbrucējs, un viņš savāc mans un aiziet, un aizbrauc projām. Jā, un trakākais, Oļīgi, viņš savāc mans aiziet, un ko tālāk, jo viņam jau nav ko darīt, ne viņam ir arots, ja viņš savāc mans aiziet, ne viņš ir skolā nopietni tos pēdējos gadus kaut ko darījis, ja. Faktiski viņš atgriežās pēc diviem gadiem,
Ja? Un pusamatieru kustībā viņš turpina veģetēt. Bet viņš neaiziet no hokeja. Nu, okay, tas viena lieta, tā ir viena lieta. Bet otra... viņš neaiziet no hokeja. Kāds aiziet, ir viņa pienesums hokeja, Oļe? Nekāds. Ne, viņš aiziet tagad, viņš aiziet vecāks, viņu pārliek uz citu komandu. Kur viņu novērtē, jo tur, nu, kā saka, tajā mazajā dīķītī varbūt viņš tur labs, vai kaut kādā Zviedrijā, kaut kādos tur klubos, kuros arī vajag cilvēkus aizpildīt vietas un tādā. Un beigās mēs kā vecāki, jā, esam parādījuši, ka, nu, tev nevajag te cīnīties. Tev te arī nevajag, tev sāp, nā, pārējiem šeit, te nesāpēs, jā. Un beigās mēs runājam par to pašu Dinamo un tā tālāk. Tur beči. Spēlē KHL, NHL, viņi spēlē par naudu. Mm-hmm. Tur nav tā, ka nekas. Bet tā ir profesija. Jā. 18 gados par profesiju tu nevar runāt. Pagaidi, tu var runāt par nākotni, Armand. Jā, ja par tev nākotni. Ja tev nebūs te golfa laukums sakopts, kāds tev te brauks? Protams, tā ir arī tava nākotne, vai tev ir kaut kā, vai tev, ja ar tev neviens negribēs runāt, ja, kas tev, un tu varēsi savā nu, žurnālistu karjeru. Tas pats. Tev principā ir jāstrādā savai nākotnē, jebkurā katru dienu Porziņģis visi strādā, gadījumus. Katru sezonu strādā savai nākotnē. Bļugeris, es nezinu, tas pats. Un par ko saņem algu? Algu tu saņem pa pagātni, bet tikko kā tev ir, varbūt tu sportā sanāk, varbūt, ja tu pagātni, teiksim tā, ja tu esi vienu gadu pēc labas naudas nospēlēsi slikti, tu zini, tev var nu, tā kā pateikt paldies, var tev pat izmaksāt tos miljonus, vai tev tas sagādās beigās, vai tu neapsēdīsies pēc 5 gadiem un nepadomās, bērns, ka man tomēr vajadzēja, jo man patīk tas, ko es daru. Nu. Jā, bet redzi, mums ir tā, ka mums kā gada laika hokejā mainās, nav siltumnīca. Latvijas hokejā nav siltumnīca. Ir gada laika, mainās, ir stādiņi. Un līdz 18 gadiem šie stādiņi ir palikuši tik daudz, lai vienu komandu knāpi nokomplektēt. Tu to ļoti labi zini. Ja tev izkrīt trīs cilvēki, tu nezini, ko vest uz pasaules čempionātu, U18 gadu nu, vecumā vai U20 pat vēl trakāk. Ja? Līdz ar to, tas koncepts Latvijas hokejā, ka ja mums līdz tiem 18 nonāk tā kā, nu, tie paši kaut kādi, kas vēl tur paliek, tad ko mēs darām ar viņiem? Ko mēs ar viņiem darām tālāk? Un tad mēs brīnamies, kur ir tas pārāms no 18 līdz 22, viņi kaut kur paliek, jo tāpēc tad viņi iet kā aitas pļavā. Nu, viens kaut ko meklē, vecāki zvanās, runā pārliecina, kaut kāds meklē Hāri Šveicē, Ārču tur caur poliem, ja? Nu, tur kaut ko rauj, bet mēs Eiropas hokeja kārtību vispār saprotam, Oļe, ja tu tā distancējies tagad no Latvijas, tu pats esi Eiropā daudz spēlējis. Mēs taču to vispār pat neapzināmies, jo mums joprojām Eiropas hokejas ir tā, ka ir tie, izņemot lielās valsts, ja? Tajās mazās valstīs tomēr tā kārtība ar laiku ir ieviesta. Tā skaitā, nu Šveica kā pirmais gadījums, jo tie arī bija tie klienti mūsējie. Vācija. Jā, Vācija. Ja? Mēs jau par to kārtību neinteresējamies. Ja? Kāpēc nonāk tur tie cilvēki tajā apritē tā? Kāpēc, ja viņiem nesanāk, viņi turpīt mācīties un, kā tu saki, no hokeja prom neiet? Un ja viņam ir labs uzņēmums, ja? Kāpēc hokejs Smārs Saukans savulaik, tomēr tajā hokejā nādeva apakaļ naudiņu? Uģis Magonādē, vai ne, savu lietu, viņš bija hokejā, viņš atdod. Lūk, šādus gadījumus, tev var nesanākt karjerā kā hokejistam, bet hokejā tu paliec, un tad, kad tu esi pie uzņēmuma, tu dod atpakaļ hokejam, un tas viss notiek. Jo tas tev patīk, jā. Jā, bet šī kārtība nav šobrīd tāda. Mēs nevaram nosaukt nevienu hokejistu, kas šobrīd iegulda Latvijas hokejā. Ja neskaita savu laiku, jā? Nu, kad tu spēlē vai kā treners pakalpojumu sniedz. Jā. Biznes? Jā. Nabagi. Nu kā nabagi? Nē, jā, savādāk. Es piekrītu savādāk. Tad domāju skaidrs, ka tur tā sponsorēšanas lietas un tās mazās lietas, kas jāsaliekās. Un daudzreiz ir tā, ka mēs runājam par sponsoru, tad mēs runājam uzreiz 10 000. Jā, bet tā nav. Ārzemēs arī tā nav. Ja tev iedos vienreiz paēst, arī uzlipinās to reklāmu. Jā. Ja tev būs tas īstenībā, un es pilnīgi piekrītu, ka tā ir tā niša, kuru mēs neesam aizpildījuši, bet droši vien, ja tā globāli ņem, mēs to nevienā sportā neesam aizpildi. Vai nu mēs raudam un baidamies par savu nākotni, nu tie ienākumi nav tik liela, lai mēs varētu, ja? Vai mēs vairāk domājam par kaut ko citu, jo nu, būsim godīgi, tas pats futbols, ja? Nu, futbolā ir lielāka nauda pirmām kārtām, tāpēc, ka dod no Eiropas, nu, ja, no FIFAs dod naudu, un otrkārt tas, ka tu vari spēlētājs tirgot, ja? Un nu, līdz ar to tas kaut kādā veidā tur piesaist tos lielākos sponsors. Ja? Hokejā tas nav,
Es nezinu, citā sporta veidā tas nav. Un mums līdz ar to, kā pēkšņi nav, tā mums tiešām tā mums arī nav neviena tāda interesanta. Es saku, cepuri nos tādam Mārim Martisonam, ja, kuram dēls bija jā. Hokejā, un viņš to lietu vilka, un viņš īstenībā to lietu joprojām teiksim, valka, un tā ir viņa... Nu, tā nav, ka tur viņš biznes kaut kādu. Nu, tā ir tā kā sirds lieta, kas ir, viņš grib Protams. Tur būt klāt, viņš Jā. Grib tur būt, lai tas ir hokejs vai basīts, viņš ir sportisks. Tā kā. Un te iet tālāk jau runā. Te varbūt iet runa par mūsu vispār to attiec, nu, tos sportiskumu, jau aktīvo atpūtu, ja, kas ir vispār mm-hmm. nu, cilvēkiem, ja, cik mm-hmm. mēs priekš tā esam sagādājuši apstākļus. Ja. Jo, piemēram, es esmu bijis ārzemēs, tu zini, es esmu Somijā spēlējis, tur Dānijā un tā tālāk, mazās arī pilsētiņās, ja, un mazākās un lielākās. Un teikšu atklāt, mežos ir takas smukas, ja, kur tu vari ziemā slēpot, kur tu vari staigāt, kur tur kaut kādi rīki pa ceļam. Ja. Es godīgi sakot nezinu, kur mums ir tā kā tāds foršs mežs, kur mēs varētu, ja, lai gan mums ir tur centrā, principā mums ir, kas mums ir tas mežs. Mežs ir ar mežiem Latvijā. Nu, jā. Latvija nav pārapdzīvota. Jā, šeit pie jums ir te pat tās blakas, pie jums, protams, te uz rolleri slidām bliež, ja pa tiem asfaltētiem ceļiem arī, nu kādā viņi tur kvalitātē, katram gadiem mežparkā. Jā. Bet kopumā, nu, nekas tāds baigi nav, un tad ir tā, ka tu cilvēki it kā ir sākuši skriet, Jā, un tad viņi skrien pa asfaltu. Mm. Un tā puse no viņiem es pieņemu, ka sačakarē kājas, jo viņi nav nopirkuši botas pa 300 eiro. Nu, viņi nevar atļauties. Viņi varbūt nopirk pa 50, domāju, ka forši. Bet nu, tur ar to nepiet. Laiks telpu veidināšanai. 15 minūtes obligātie noteikumi. Mēs tos ievērojam. Ielākam elpu un atveram logus. Šis laiks tev arī izpļaukāja rudens pusē, tava komanda, jā, hokeja skola Rīga, jā, iesaistās virslīgas čempionātā, sākās nu, visi lietas, kas, nu, ko mēs zinām ar Covid un tam līdzīgi. Un man likās tas ārkārtīgi kroplīgi, ka Latvijas hokeja federācijai nav faktiski risinājums kārtībai, ka izlases komandiņa U18, kuri nav sasnieguši kaut kādu vecumu, viņi tāpēc nedrīkst trenēties, viņi nedrīkst atrasties tur un tur, nav risinājums pat. Nav risinājums. Tas ir absurds. Tas ir absolūts absurds. Ja? Jo, nu kā, mēs te kliedzam, piemēram, no vienas puses spēlē profesionālie hokejisti uz ledus, kliedzam neskapēc par mikrofonu, ja? Kas te zelta mikrofons bija, ka tie uz skatūs. Bet tie tādi paši dinamo uz skatūs, tur bučēs, nu kāda starpība. Ja? Principā, Bet tas, ka nebija risinājums Latvijas hokeja federācijai attiecībā pret U18 bāzes komandu, tas parāda, cik Armand, mēs esam vāji. Armand, labi. Nu, tā, okay, tā tu saki. No. Tad otra lieta paņemsim, kā... Atnāt, kā varēja būt risinājums, ka valdībai nebija risinājums, viņi taču no pirksta izzīda. Tu, un risinājumi patiesībā bija. Valdībai tika iesniegt dažādi risinājumi, kā var trenēties visas hokeja skolas, jo mēs bijām jau tajos jūlijos un jūnijos jau izgājuši cauri tam procesam, un visi jau bija gatavi, ka tas atkal būs. Na, hokeja skolas sabiedrība, es domāju, sports, principā visa Latvija bija tika gatavota šim otram vilnim, kas netika sagatavot valdība. Paši teica, ka būs, Jā. Bet pilnīgi nebija gatava. Un tad, kad tev valdība pieņem lēmumu, pēkšņi, ka tas lēmums ir tāds, kāds viņš ir, un tu sāc jautāt tā kā, viņi saka, nē, tev nav 18, tu nevar atrasties. Federācija meklē risinājumu, tas risinājums beigās atnāca līdz paldies tur dažiem arī cilvēkiem, mm-hmm. kā saka, tur zināt, viņu Severam paldies par to, ka mēs tikām pie spēlēšanas, ja, mēs tikām pie tā, ka īstenībā, Zin kā, tā spēlēšana ir viens, ja mēs varam runāt. Severam, paldies Severam, bija tas jādara, tas ir viņiem par to algu maksā. Jā, viņam bija 3 mēneši ātrāk, tas jāizdara. Pa to iet runa, ka es nezinu, paldies vismaz tajā brīdī noteikti. Un es domāju, varbūt viņš arī runāja pirms tam, varbūt nerunāja, ja es nezinu tās aizkulis. Bet nu, mēs zinām, cik ātri tas viss uznāca un visu nogrieza. Un tu to risinājumu, tu gribi atrast, gribi neatrast, tev tā kā tu sāc nākt ar savu risinājumu, bet neviens jau tev neklausās. Nu, nav jau tā, ka klausās. Visi ir nobijušies par kaut ko, ja nekas nav ieplānots, tas tā kā tev nokrist. Tev uz galvas, un tu nezināt, ko risināt. Oļeg, atvainā, muļķības, tāpēc, ka ko nozīmē neklausās. Tad, ka mums pasaules čempionātā vēl viena grupa ir jādabū, ja, tad pēkšņi var pieklauvēt pie kāda, un šī grupa tiek iedalīta, kas maksā 3 miljoni. Bet tas ar aizņēma laiku. Paga. Mums tas aizņēma 2 mēnešu federācijai. To grupu? Divās nedēļās sakārtoja. Divās nedēļās. Tie ir 3 miljoni, kas varēja palikt Latvijas hokejā. Tie ir 3 miljoni, kas tagad tiks ielikt vienā zālē, Oļeg. Un tie ir 3 miljoni, kas netiks tām privātajām ledushallēm, kas visu šo laiku mēģināja vilkt
kaut kā viņiem ar ierobežojumu. Ja? Iedomājies, stāsts, ja tev ir privātā hala un šī pandēmija ir notiek, un nu, nav spēka. Ja? Nu, hokeja federācija cīnās par pasaules čempionātu otru grupu, bet necīnās par to, lai tie privātie, kas uztaisījuši to ledu, ja? Ka turpinātu dzīvot. Ja mums ir galvenais tagad uztaisīt otru grupu, pie kā es tā otru grupu, mēs to vienu uztaisītu un būtu forši. Tā nauda, kur mēs varētu atrast, lai tie privātie turpina to hoķi atbalstīt. Jo viņi jau taču iegulda tajā. Jā. Viņi jau nepelna ar to. Viņi iegulda. Viņiem biznes ir kaut kas cits. Nevienam tur nav biznesa hokeja halle. Nevienam. Saprot, cik skumji? Nu, tas ir skumji, jā, tas nu? ir skumji, ka nav nebija risinājuma vai neatrada to risinājumu tādu, ka kādā hokeja halē vai pat dažādās hokeja halēs būtu, nezinu, šis treniņi kaut kādā apstākļā vēl. Ja mums taču ir hokeja halas, kurām nav siena, kur ir šķirbs pie Jūrmalas. Ejiet trenēties tur ir jāra apstākļi. Ka šis jautājums man likās, to tak varētu izmantot, piečakarēt. Piečakarēt. Nē, nu tie arī trenēs, tu tagad runā par to, vairāk tu tagad runā par to jau čempionāta sakarā, ka varēja kaut ko, teiksim, darīt savādāk. Nē, es vairāk uz tavu komandu. Man bija žēl, ka tas jaunos puikas, teiksim, tā aizlauž kaut kādā mērā. Ja? Un nav stratēģija, jo, piemēram, ir valsts, kuras arī saskārās ar ierobežojumiem, un arī nenotika U20 čempionāta, bet to izlases godīgi, nu, es biju ļoti klāt, un mēs īstenībā ļoti cīnījāmies. Bija gan vēstules, gan sarunas, gan man sarunas, gan Viesturs Kozjols tur augstākā līmenī, tā sporta federācija padomas sarunas, jo no vienas puses ir tā, ka, ja skatās, ja tikko kā atļaus, it kā U18 čaļiem ja, hokejā, jāatļauj visiem pārējiem arī visos citos sporta veidos, ja, un arī tādas schēmas tika zīmētas un tā tālāk, un tādas schēmas. Bet zini, kas ir visstūbākais, man liekas, ka mums vispār ir jāzīmē vienmēr kaut kādas schēmas lai kaut ko apčekarētu, ja. Un es nezinu, vai nu tas ir valdībā, ja, tas, kad cilvēks sēž un viņš domā, nu, tas droši vien mani mēģina apčakarēt, ja, un tad nu, es kaut kā savādāk čakarēšu, ja, vai viņi iedod atļauju kaut kam, varbūt to baigi nekontrolē, jo apzinās, ka cilvēki to dara, gan tos nagus griež, gan tos matus, nu tā, bet nu, galvenais, lai tas tā kā kluska, galvenais, ka tas lielais ir uzdevums. Un tad, kad izvēlās vadībā federācijas cilvēks, tad izrādās, ka, piemēram, Kalvīša loma pašreizējā, teiksim tā, ekosistēmā politiskajā, kā skatās uz Kalvīti. Un kā šī ekosistēma politiskā skatītos uz Lipmanu, jo Lipmans tūlīt sakārtos, ka viņi drīz ražos COVID-19, un tur viss kārtībā, jo tur arī bez valdības nekā. Bet uz Kalvītes skatās, kurš tagad ir figurants un Latvijas gāzes, un kas skatās kā uz ienaidnieku. Šie, jo viņš ir politiķis. Nu, es nezinu. Viņš ir politiķis joprojām. Viņš pārstāv vienu laikmetu, kas tika gāsts. Un te nu hokeja sabiedrība varēja būt gudrāk, viedāk un saprast, ja mēs ieliksim Aigaram reāli pie valdības galdiem, izņemot Latvijas gāzes, kas ir, nu, teiksim, kur arī viņš ir iecelts, ja, viņam jau to kāršu nav daudz. Un vēl viņi daudz par to, ka viņam vispār tur ir kaut kāds lietas. Bet vai tā paudze jau ir gāsta tiešām? Viņi nav gāsta, bet pret viņu darbojas. Un šādos brīžos, ja, bet kad tu eji ar Latvijas hokeja federācijas vēstuli, kur parakstīs Kalvīts, un tur JKP sēž Kalvīts, ha-ha! Bet bēkot, automātiski iestājās kaut kāds, nu pretī, nu kaut kas, nu kā, par kā mums palīdzēt viņiem, par kā, ja? Apskaties Latvijas basketbola savienību, mierīgi, 14 miljonus zāle, viss forši, ja, viss forši. Bet... Starp citu, jā, nu te tev taisnība tādā ziņā, ka tajā politistu braukšā, nu, basketbolisti noteikti ir pārstāvēti, teiksim tā. Viņi šancē, viņi strādā, viņi pārstāvēti labāk. Viņi vien visos laikos ir bijuši, jā. Nu, tas ir varbūt tas, kas arī, nu, hokejā tagad sākās tomēr pēdējā laikā, lai kā tas būtu basketbolā, arī mums bija daudz cilvēku, kas tur brauc uz ārzemēm, kaut ko spēlēja, tur studēja, ja. Nezinu, varbūt tā ir izglītība, varbūt tas ir kaut kas cits kopā, jā, varbūt tas bija tas, ka tā kā tu saki, ka mēs principā tādi arī mēs īsti to Eiropas saimniecību neesam, varbūt tās tik dziļi paskatījušies un tālāk, un neesam viņu apguvuši, ja? Un basketbolisti to ir apguvuši daudz ātrāk, ja? Un viņiem, nu, varbūt... Tu domā? Vai tad nē, vai tad nebija? Nosauc Latvijas izlases veiksmi. Nu, labi, nosauc tas... kaut kādu veiksmes stāstu Latvijas izlases sakarā bez piektās vietas, kur spēlē Porziņus, blablabla. Kādas vietas? Nu, ja mēs sakam, ka mēs esam supervalsts basketī, nu, mēs esam viduvēji Eiropas valstiņi. Viss. Hoķi, ja mums nebūtu pasaules čempionāts vaļīgi, ar šādu formātu, kas ir vienkārši izcils priekš Latvijas hokeja. Izcils formāts, kāds sabrauc reizi gadā, tu zini, kā iebrauc komandas lielās, kā viņas vērtē kaut kādas priešsacīgas. Mums pietiek parasti ar vienu spēli, un šis formāts atļauj mums noturēt to garu. Atļauj. Super. Jā. Tam ir jāpaliek. Jā. Bet
es negribētu piedzīvot laikus, kad mums kaudzējiem apkārt ir cilvēki, kuriem prasa parādīt savu CV, un viens no pirmajiem, es gribēju spēlēt Dinamo. Jā. Jā, tas ir absurds. Tā nedrīkst Latvijas hokeja augt cilvēki. Viņam vajadzētu būt konkurēt spējīgam, ne tikai runāt par ledu, nu, teiksim tā, ja, bet arī dzīvē. Bet tas ir tas jautājums, kur mums mēs agrāk, ja, tā kā tu piemini kaut kādas manas jaunības laiks, mēs agrāk braucām uz Ameriku, es tur 20, man liekas, vienā vai divos gados spēlēju Somijas pirmajā līgā, ja braucu tur uz pa lielam mēģināties Jā. Sākumā, ja, un izgāju caur to, un tad, kad es nokļuvu, tad izlasēju, kad, kā saka, tad es nokļuvu, ja. Un tā bija tā, tas bija tas starpposms, ar to jauniešu hokeju un augstāko posmu, ņemsim, Jā. Vai tā ir izlase, vai kādam tas ir Dinamo, bet bija tā, ka es tajā augstākā posmā iegāju tad, kad es biju izgājis cauri Eiropas zemākavas līga, Amerikas zemākava līga, es biju izgājis cauri Eiropas zemākajām līgām, es tiku Eiropas augstākajā līgā, un tad es tiku Latvijas izlasē. Pēcpadomu laika romantika tā ir, jo tu vēl nebija aizmuris tos apstākļus, Jā. Ja? Un jūs rāvāties, tas materiālais noteikti, un arī tā, nu, respektīvi, kapitālisms, kas mums tiek nolikts, ja? Viņš arī kaut kādā veidā nu, to romantizē to pasākumu, kāpēc jūs tur tā sitāties, šī paudze tā nesitīsies vairs. Jā, bet vai tā ir tā lieta, ka mēs vai nav tā, ka mēs daudzreiz, un ne tikai hokejā, vai ne tikai, ka mēs tiešām iedodam, meklējam tos vieglākos ceļus. Mm-hmm. Ja, mūsu paudze kaut kur tādā ziņā ir atbildīga, jo tie ir mūsu bērni, kas to meklē, un mēs viņiem to ļaujam. Tāpēc, ka mums liekas, ka mums bija tai laikā tik grūti un sūdīgi, Jā. Ka mēs gribam, lai viņiem ir tas Snickers, mēs gribam, lai viņiem ir tas Cola, ja, un tā tālāk. Bet patiesībā tu sākumā Nu, tu parādi, ka tu nopelnī to, tu parādi, ka tu bet gribi. Tādā gadījumā, ja hokeja skola Rīga, piemēram, tavā gadījumā, ja, un to atbalsta Rīgas domas izglītības departaments, nu, respektīvi pilsēti, ja, un viņi visi iet vidusskolā, ja, un viņiem ir arī hokejs, un viņi trenējās, ja, tad es neskatītos uz vidusskolu, bet es skatītos uz arodu, kad džekiem, bez tā, ka viņi trenējās hokejā, būtu arī galvniecība, tur pavārs, un, piemēram, nezinu, tur virpotājs, ja, un viņi apgūst arī šīs profesijas, bez tā jūs veči arī uz ledus neiziet, ja jūs būs šīs profesijas. Un tad, ja gadījumā viņi izskatīt no aprites, ja, tad nu, nav tā, ka nolaiž rokas. Nē, nu pagaidu, skat, Armand, viņiem bet, ir arots. Pagaidu, kas, ko vidusskola? Nu, tikpat labi viņi var arots pabeigt. Skola, bet, arots skola tā būtu. Jā, tikpat labi viņi var pabeigt vidusskolu un iet uz augstskolu. Var, tur var būt. Var. Nu, nav tā, ka obligāti. Nē, protams, es... ne, tas nav obligāti, Jā. Bet tu pats zini, ka lielākā daļa uz augstskolām jau neiet. Ja, bet tā maza, tā lielākā daļa, kas neiet, to vajadzētu caur ārodu izglītību iesaistīt, saprot? Nu, lai kaut kāds pienesums arī tautsaimniecībā, nu, jo sanāk pilnī... tā, iedomājies, kāda dara paveic hokejas, lai trenētos. Jo, haidī! Jā. Ja? Jā. Nu, tad veči. Un ja tas viss vienā brīdī tiek apcirbs, tad nu, vajadzētu tomēr tiem puikām iedot otru iespēju. Un tā Zika, otra iespēja ir arots. Tu man saki, ka neiet uz augstskolu. Es jau domāju, ka iet, un daudzreiz mēs runājam par to, ka tā augstskola arī bieži vien ir, nu, lai kā tas būtu, tas arī atceru, ka tas ir tāds Tas vieglākais variants, ka joprojām es dzīvoju pie, pie senčiem. Nu, bakalaurs nav rādītājs vēl, vai ne? Saku, ka, tur... ka es dzīvoju pie senčiem jau, un es tā kā eju augstskolē, man īsti nebija, kur iet. Es neko tādu neizdomāju. Nu, hokejā varbūt tās tādā ziņā, tad tu ej cīnies par kaut ko citu, un mēs zinām, augstskolas nav jau obligāti tev sēdēt augstskolē. Ir gan neklātienes, gan vispārējais, ja, kas ir, nu, skatoties, ko tu dzīvē gribi, ja, un tev principā, Nākamā lieta, ka nu vajadzētu ap tiem 18-19 gadiem saprast, ja cik ļoti tad jo hokeja, ja tu tiešām uz to hokeju, nu tad meklēt, nemeklēt noteikti vieglāko ceļu, bet meklēt tādu ceļu, kas tevi, teiksim, nu, kas tu var pilnveidoties meistarībā, tu var tiešām tu var pāriet tajā nākamajā posmā, jo es saku to, ko es tev teicu. Es braucu uz Ameriku, blā, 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 jo te nebija tur iespējas, ja mēs izgājām caur tām līgām, bet tagad nav īsti tas, kas ir. Ja mums ir MHL, kas ir hokeja klubs Rīga, bet tur, nu, tur mēs spēlējam jau ar vecākiem puišiem nekā Krievijā. Nu jā, tas ir spēlē. Nav mēs jau tur, mēs jau tur spēlējam. Es nezinu, vai tā, mēs ņemsim tur, piemēram, Denis Fjodorovs, ja, kas ir viņš 3 gadus ir hokeja klubā Rīga. Viņš pirmajā gadā, man liekas, bija rezultīvāks, bet nezinu, nekā šitajā gadā. Ja. Un tas nozīmē, ka Tu neeji uz augšu. Tu gaidi šo izsaukumu no Dinamo, tu gaidi šo nu, iespēju, ja, bet tu neeji uz augšu. Bet iedomājies, cik fenomenāls skats būtu, ja mēs vienā vasarā Latvijas hokeja federācija apsēstos un teiktu tā, cik mums ir leģionāri, respektīvi Latvijas hokejas, kur spēlē kaut kur ārpusē, un tie ir kaut kādi 300-400. 300-400. Un mēs savācam to baru visu kopā. Pirmkārt, apzināmies, cik tas ir liels bars. Ja? Nu, tā kārtīgi. Un nākamais, kā mēs ar viņiem strādājam, tad, kad viņi aizlīst līdz tām Francijām, ja? Līdz tām Anglijām, līdz augstskolām Amerikas,
Kā mēs ar viņiem darbojamies? Ja? Vai tam buncim, nabadziņam pašam ir ceļš no augstskolas jāmeklē līdz Vācijas līgai? Ja? Vai tiešām mēs tos ceļus veidojam? Veidojam līdz Bet tām profesionālām līgām? Bet tas nav tas pats, Armand, nu? kas ir tāda palīdz. Nu, kad palīdz tagad buncis, mēs federācijas sāksim palīdzēt tikt ārzemju klubā spēlētājiem, kurš, nu, ja tu esi sevi apliecinājis, jo tā, man, kā, tev aģenti meklē vietas. Ja, vai tad Porziņģim vietu atrada basketbola federācija? Taisnība ir. Tā nav. Tu nevari, tas ir atkal vieglākais ceļš. Federācija, nu tā kā mēs gaidām no jums, kas meklē. Bet jūs tad viņam, federācija tā, tu domā, viņi neatrod, ne, nu, neatrod iespējas. Ja, ir, ja, mūs, ja mēs runājam par kaut Bobu Hartli, kas ir federācijas, teiksim, tā darbinieks, nu, treners, viņam viņa atsauksmes prasa, kaut kur no citurienes no kluba. Viņi prasa manas atsaugas kā izlases trenerim, tātad federācijas bieni. Es vai nu, kā saka, piepumpēju tās riepas kādam, vai nu tā kā palieku nu, neitrāls, jo es arī neieteikšu spēlētāju, par kuru es neesmu pārliecināts. Es neieteikšu spēlētāju, par kuru es neesmu pārliecināts. Man šogad aizbrauca no pagājušā gadu 18 sastāvu aizbrauca divu čaļu uz Somiju. Ja? Man caur manu pazīšanos un caur to, ka es zinu, man prasīja, vai tev ir un tā tālāk. Un es zināju, kas puiši grib braukt, un es zināju, kā tur ir atmosfēra. Nu, es teicu, jā, bet nu, tā, ko tev vajag? To es saku, klausies, nu man ir, divi aizsargi ir, bet ja tev to vajag, es saku, nu, es nezinu, es neieteiktu. Vēdināšanas laiks. Vēdinam telpas, lai varam piedalīties dzīvē. Labi, atgriežamies pie tiem 18 gadiem. Varbūt tā programma jāveido caur to, ka mēs tagad daram visu, lai viņš ir labs hokejists, un meklējam iespējas, nu, piemēram, Amerikas augstskolas sistēmu. Ja? Virzam viņu stūr. Vai arī atrodam fondu, kas vismaz divus gadus palīdzēs cilvēkiem arī nostiprināties kaut kādos klubos, pārējais posmā, jo tu pats ļoti labi zini, šajos klubos ir kaut kādas kvotas, ja, bet ir jau arī materiālais. Jā. Kur viņi saka, apaškā mums ņem kaut kādu tur 18-19 gadī, ka mums izmaksā viņš tik un tik, bet hokeja federācija saka, no problēma, mums viņš ir stipendijās mūsu. Jā. Mēs viņam iedodam, jūs viņu ņemat. Šancējam, ar ko kopā tas izvēlamies valsts. Ja? Un tā valsts ņems to naudu, tie klubi ņems to naudu. Jā. Ja Latvijas hokeja federācija maksās līdz 20 gadu vecumam, no 18 līdz 20. Respektīvi, tev mērķis līdz 18 gadiem izdarīt visu, lai tu paliktu hokeja apritē konkurētspējīgs. Un tad tev ir divi gadi, nu, kā šitas sauktais loka jaunā ideja par draftu. Ja? Nu, kad dod lielu naudu, okay, un tad, bet nedod tam sportistam, dod tai videi. Kas to sportisti izaudz? Labi doma varētu būt no loka vajadzētu sākt prasīt kaut kādas arī tāds. Bet pats staigā jā, nu, un prasa. Bet patiesībā tā ir tā doma, uz kuru noteikti vajadzētu iet. Un es arī uzskatu, ka, teiksim, U18 spēlētāji, U18 izlasē, kas, nu, vai bāzes klubam, kas spēlē Latvijas virslīgā, es uzskatu, ka tam ir jābūt federācijas sponsorētam. Mm-hmm. Es tā uzskatu, lai tur nebūtu nekādi jautājumi. Un tad arī viņi pirmām kārtām paliks Latvijā, otrām kārtām iespējams mēs izveidojam tādu skolu, klasi un tā tālāk, kur šie puiši var trenēties gan no rīta, gan vakarā, un mēs tiešām mērķtiecīgi ejam uz to, ka mēs kaut ko veidojam. Varbūt ir jābūt kaut kādiem līgumiem parakstītiem, kas nākotnē, ja tu saņem saugu, tu beigās pat atdosi kaut kādā ziņā. Jo, nu kā, skaties kā grib, augstskolā ir studentu kredīts, ja? Nu, kāpēc gan, lai tas nebūtu, ja tev sanāks, ja? Tad tā atlase arī būs cita, tev ir pa brīvu, tev ir viss, tā atlase ir cita, tev ir kaut kāda, tu no tā čaļu arī vari prasīt daudz vairāk. Jā, tu neizklāji paklājiņu, reku, labi, pa brīvu ir, bet lai tiktu sastāvā, tev ir jāstrādā, tev jādara tas. Un es uzskatu, ka tas modelis, ko tu saki, nebija nekad tā baigi iedomājies par to, ka tiešām tā stipendijas, nezinu, piemēram, spēlējot, paņem kaut kādas dāņu virslīgas klubs, jā, vai paņem kaut kādas... Jokarīts jaunatnes sistēma, jā. Viņiem neko ir Latvijas stipendijāts. Tieši tā. Viņš šansē. Jo arī tie puiši, kas man tie principā Latvijas tie labākie puiši, kas bija 2002. Gads un 2003. Gads aizsargs, kas bija Somijā, viņi bija labākie sava gada spēlētāji. Un tad, ja vecāks nāk pie treneru un saka, paņemiet izlases iedošu naudu, jā? Jā. Zin kā, iedod federācijai to naudu, un federācija uztaisīs kopējo fondu, ja tev ir tik daudz naudas. Jā. Bet tev ir gājuši tikai tu izlasē netiks. Jā, bet tev ir gājuši piedāvājuši naudu par trenēšanu. Nevis par trenēšanu, bet par sastāvu. Jā, sākumā es pirmos divus gadus es domāju, ka tas nenotiek. Es biju domājis, ka tas ir baumas, bet pagājuši gadu un šogad, jā. Un kādas ir taksas tagad Latvijā? Nu,
Ceturtā maiņa. Ceturtā maiņa. Normāli. Nu, uz... Es nezinu, vai ceturtā maiņa, vai kāda maiņa tur grib, tur pa maiņām negāja runa. Paņem bet, uz čempionātu. Bet tā kā uz čempionātu. Nu, ko, es domāju, tas palīdz, savs, tam puikam? Ko tas palīdz tiem vecākiem? Neko. Cik tā ir liela aprobežotība, iedomājies? Neko, jo tev, nu, ja tev tāpat treners, ne viņš tev dos baigo spēles laiku, ja jā. Tu neesi cienīgs tam, ja? Ne viņš tev kaut kā, nu, tu neparādīsi sevi kā tādu spēlētāju. Tas ieraksts, ka tu esi kaut kādā Latvijas izlasē, 18, nu, ne, es stipri šaubu, jo principā jau kas strādā? Beigās strādā aģenti vai strādā tava spēle pirmām kārtām. Ja? Un tad, kad tu spēlē, ja, tad, kad mēs skatīsimies, aizpagājušajā gadā bija Šilovs, ja, vārdsargs. Viņam nebija pirms pasaules čempionāta ne aģents, nekas. Viņš aizbrauc un parādīja spēli. Viņš parādīja spēli un tad parādījās aģenti, kurš izdarīs. Ja? Nu, bet viņš bija attiecīga līmeņa spēlētājs. Es atvienojos par Šilovu runājot, es visiem saku, piemērs ir tagad vārdsargiem. Saku, es Artūram piegāju pēc treniņa, es saku, Arču, klausies, tur tas viens gols gan tev tāds, nu, tur baigi iekļūt. Viņš saka, trener, es tikai četrus pa visu treniņu ielaidu. Viņš saka, jā, to mēs tur var, viņš saka, bet treneri es tikai četrus pa visu treniņu. Pa visu treniņu ielaidu, tas nav tā, ka tas ir vienā vingrinājumā, tev ir 30 metieni, piemēram, un vienā vingrinājumā, jā, un viņš saka, es tikai četrus ielaidu. Jā, bet redzi, ja tev nāk tā klāt vecāki un saka, paņem naudu un paņem manu puiku izlasē, ja, iedomājies, kas tās ir pa ģimenēm, ja, kas audzina šādu puiku, jo, nu, tas jau nav tā, ka aiz muguras tas notiek, ja, tur jau tā schēma tiek dēstīta iekšā, jau nepareiz sakā. Nu, es ceru, ka puikas kā tādi nezin, bet es domāju, ka tas ir tas viens no tiem variantiem, ka mēs to kaut kādu, varbūt, nu, varbūt to, mēs to vieglāk, mēs izklājam to paklājiņu, teiksim tā, kā mēs to varam teikt. Jā, bet tas paklājiņš, tas pats, kas, ko tu saki, pašvaldībām vajadzētu pašvaldībām, bet valstī kopumā mēs sakam, valstī vajadzētu palīdzēt, bet valstī jau jāveido viss, lai uzņēmējs būtu stiprs. Viņš tad ar tiem nodokļiem tik galā, un tad būtu stipra valsts, respektīvi nevis pašvaldības finansē sportu, bet pašvaldībās esošie uzņēmēji, kas ir ar pašvaldību iespējām aprūpēt. Jā, ja? Kam ir atklājums nodokļu tam līdzīgi, jo tās var darīt. Pašvaldības var darīt daudz lietas. Ja? Tas uzņēmējs virza to sportu nevis... Nu, arī ar savu, teiksim, ka novada vai pilsētas to lepnumu par to, ka es esmu rīdzinieks, liepājnieks, Ventspilnieks, man vienalga. Lokāli patriotisms. Jā, lokāli patrioti. Un uz tā jau dzīvo visa Somija, uz tā dzīvo Zviedrija, uz tā dzīvo tās valsts. Tā kā tu teici, nu jā, tur ir biznes, bet nav tā, ka vienmēr ir liela nauda. Nu tā nav. Uz Somiju, ja tu pasties uz Somu formām, vismaz no agrāk, vismaz mūsu laikos, tu zini, ka tur aplīmēts bija viss. Tur bija viss aplīmēts, jo tu saskaiti pa 1000 eiro to aplīmējumu, tur savācās jau savu 30. Un tas, iedomājies, kāds darbs tam apakšā ir? Jā. Lai to visu savākt. Kāds to darīt? Tā ir darba ētika. Mēs savācam pa mazumiņam, pa mazumiņam. A mums te, lai pašvaldība iedomā, mēs te paspēlēsim. Beigās, es domāju, ka ir tā, ka tagad tu ievies to, ka savācam, paiet vairāki gadi, un tev vairs nav jāskraida. Pie tevs noteikti atnāk, jo... Forši bija labi. Un tas džeks, kas tās bikses valkāja, viņam tagad arī ir uzņēmums. Viņš arī to mazumiņu atvēlēs. Viņš apzinās, ka viņam kaut ko ir devuši. Jo viņš atcerās, kas tie bija, kāpēc un kuros brīžos tas notika. Vai mēs to tā varam tik dziļi? Mums ir jādara, nevis vai mēs varam, bet tas ir jādara, jo citi to dara, Oļeg. Citi to dara, nu kāpēc mēs nevaram? Mēs varam, ja. Droši vien. Jo piemēram, mēs jau ejam to sūncienu stāst, ka mums vajag vispirms atvest Hartliju. Mums vajag atvest Hartliju, kurš izstāsta lietas, un kuram aiz muguras, protams, ka runā. Kuram aiz muguras daudz ko tur mākal, nu kā jau tradicionāli, ne? Bet pagaidiet, veči. Stāsts ir par savstarpējām attiecībām, kā jūs tās būvējat, ne? Un Hartlijs ieviesa zināmu kārtību šajā, ka veči, hokejs ir skaidra lieta, bet attiecība kultūra, ja? Stāja. Jā. Mērķis, ja, tas viss. Ja. Nevis tur, zin kā, stāvēt pie dienesta ieejas ja, un klausīties kā zin kā, nu ņemsim no viens puses tas ir Hartlijs, no otras puses tomēr, nu, ar man te jāpasīt pa plecu federācijai un tam pašam viesturam, jo viņi pateica, lai būtu, es zinu, es biju klāt ar augas liels un tā tālāk. Viņi tomēr pateica, ņemam to Hartliju, atradīsim iespēju un tā tālāk. Un viņi noticēja tiem lielajiem mērķiem. Ne jau viņi ņem Hartliju, lai mēs paliktu A grupā. Un tieši tāpēc man ir mulsums, Oļeg, tad, kad mēs izvēlamies šādu stratēģiju, ja, un darbojamies ar tādu Hartliju, man ir mulsums, ka, piemēram, mums nav šajā pandēmijas laikā federācijai komunikācija ar privātajām hallēm.
ja, kuras ir pārdzīvojušas nenormālas sarežģītas apstākļas. Un tā vietā mēs uzbūvējam divus halus, tagad divu ledus laukumu būs, kas ir ļoti labi it kā. Ja. Bet ko tas privātais tagad var padomāt par to, ja, kurš ir vilcis visu laiku, un valsts uzbūvē divus ledus, un valsts to dotēs. Nu skairs, ka dotēs, bet tad ir kāda kārtība. Tad maksājam arī pārējām halēm tieši tikpat dotācijā, cik jūs dosiet šai valsts, piemēram, Daugavas ledus halē. Ja. Tad visiem noteikumi ir skaidri, nu, bet kāpēc tad valsts iesaistās, piemēram, tādā komercdarbībā, savdabīgā? Nākotnes vārdā labi, bet tad tie privātie, kas ir uzcēluši un kas nav pieņa savots, nu tie taču ar savu biznesu to ir izdarījuši. Viņi nav nozaguši to naudu. Un vēl atgriezīsimies, nu, lai kā tas būtu labi, no vienas puses nu, federācija varbūt varēja dabūt kaut ko vairāk, darīt kaut ko vairāk, lai gan es zinu, ka tiešām tika darīts ikdienā tika runāts. Varbūt tu saki, ka nav mūsu pareizie politiķi valdībā vai vēl kaut vadībā. Ja? Tas, nu, tas varbūt, kā saka es, bet tas, ko es vēl teiktu, ja, ka, nu, ja mēs tagad atkal skatāmies uz valsti, nu, tad agrāk, tu zini, bija šis atbalsts, kur varēja uzņēmējs dabūt, kā saka, atpakaļ naudas nodokļu. Visur tā ir. Jā. Jā. Nu, man liekas, varbūt es, nu, labi, es neesmu pētījis, bet nu, 100 punktu visur tā ir. Mums nu, nav. Mums tas arī nav. Mums pie tā, pie mūsu naba, nu, pa lielam, mums nav nekāda globāla liela uzņēmuma. Jā. Ņemsim pasaules mērogā vispār mēs Jā. Nekādu uzņēmumu, ja tur tādā lielumā. Un mēs vēl tiem mazajiem nedodam iespēju, nu, kaut ko caur to atgūt. Jā. Viņam vienkārši ir, nu, viņš ir sajūta, viņš ir tā kā iedevs, viņam vairāk to mīlestību viņš var izrādīt. Un tagad viņš nezin, viņš sēž mājās, viņš domā, bā, ja man nebūs saviem darbiniekiem samaksāt, protams, es tagad baigu hokejam iedošu. Protams, pēkšņi. Ka viņš to nedarīs. Jā. Protams, ka viņš to nedarīs. Un es ar to nedarītu. Nu, es Jā. Teiktu, man tur ir čels ar ģimeni un tā tālāk. Nu, es tagad iedošu tur kaut kādam hokejam. Bet visbeidzot, bet... audzinot hokejists, ja, vienmēr patur jāpatur laikam mums ir prātā. Nu, ne tikai hokejists, ja, arī aktierus, arī baņķierus, ja, ka viņi, kāda ir viņa liederība tautsaimniecībā, ja, kāda viņa liederība ir lielajā bildē, valstī. Ja, jo nu, reizi gadā no hokejista es negribētu sagaidīt pakalpojumu, es gribētu biežāk, bet tas nenozīmē, ka tikai hokejs ir jāspēlē, ja, jo lielākā daļa jau hokeja nespēlē beigās. Jā. Ja, kur viņi paliek? Lūk, ja hokeja sabiedrība var kaut kādā mērā to veicināt, ja, nu, katrā sporta veidā tieši ir tāda pat problēma, ja, kad mēs gribam izaudzināt kaut kādu profesionālu, bet nepaturām prātā, ka mums vajadzētu tomēr to cilvēku izaudzināt. Nē, nē, zin kā, nu, te tiešām te ir, varbūt tās mums nav kaut kāds tāds baigais, nu, plāns konkrēts, ja kā audzināt cilvēku, bet federācija noteikti no paša sākuma viestura personā visi ir iesaistījusies tajā lietā, lai tur puišiem, lai būtu tā sapratne par to, ka mēs pirmām kārtām audzinām cilvēkus. Ir šie vecāku šis kongress, ja, kas mums notiek, un tur tiek par to runāts. Mums ir semināri, kuros mēs runājam par to, ka ne visi spēlēs un ka puikām jābūt ir cilvēkiem, ka viņam attiek. Un te ir tā sadarbība arī starp vecākiem. Un tā kā tu saki, arī, nu, lai kā tas būtu tā paklājiņa, klāšanās, viņa nedara nevienā profesijā, viņa nav nevienam, tas nav nevienam vajadzīgi. Un paklājs jau ir kā tāds, viņš jau kaut kad beidzās, tas paklājs. Jā, un tad iestājas tā reālā dzīve, mēs runājam par zvaigznēm Hollywoodas, ja kas iet pa sarkano paklāju, bet tas paklājs jau tikai līdz tam brīdim, ka viņi nofučējās, un pēc tam nākamajā dienā viņam ir atkal jāiet strādāt. Jā, un aizmirst, tu saki Hollywoodas zvaigznes, bet arī tiem NHL hokejistiem, arī kāds to naudu maksā. Jā. Samet. Un tie nav cilvēki, kas ir piedzimuši ar NHL krikliņu. Jā. Jā, tie arī ir konkrēti uzņēmēji, biznesmeņi, kam pieder šīs iniciatīvas. Un tie, kas iet uz spēlēm, tie jau maksā naudu par biļeti. Līdzjūties, jūs spēlējat hokeju, tāpēc, ka tas ir līdzjūtējiem. Jā. Tas ir tāpēc, ka kāds grib redzēt jūs. Jā. Nevis tāpēc, ka jūs, nu, visiem ir pienākums redzēt, kā jūs slidojat. Nē, nav tā, Protams. Nav tā. Jā. Un tev tāpēc arī ir jāstrādā, jā. Lai uz tevi nu, nākt skatīties, atstrādāt lai tu pat varētu. Principā, jā. Principā vārdu teikt, atstrādāt uz ledus. Nu kā, jebkurā gadījumā, ja tev dod līgumu, ja tev dod līgumu, līgums ir garantēts. Tad principā tā ir nu, nevis sliktā ziņā atstrādāšana, atslidošana, jā, jā, jā. Jā, bet tā ir tiešām tā naudas nu, parādīšana, ka to ir tās naudas prasīgums. Vērts. Jā, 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 tieši tā. Jā. Un, jā, nu, īstenībā man patīk, ka tā pāris tādas domas es varētu arī tiešām aiznest līdz federācijai tiešām par tos stipendijas variantu, tas man ļoti patīk, jā, un bet, nu, visam skaidrs, ka vajag atrast līdzekļus. Es iedošu tev savu kontu, un tad tu pārskati pēc tam naudu man par šo ideju. Labi, bet... ja viss kā, ja sanāks, es jums kaut ko uzlikšu. Jā, bet tas nav pašmērķis. Oļeg, es teikšu tev paldies par šo sarunu, jo atgādinu vēlreiz. Šī bija mūsu
mūsu pavasara studija. Jā. Jā, šī ir mūsu pavasara studija. Man arī liels prieks. Jo īstajā studijā mēs šogad nebūsim, tāpēc, ka mums arī ir dzīve. Jā. Jā. Hokejs nav visa dzīve. Hokejs nav visa dzīve. Hokejs nav visa dzīve, un īstenībā tā tam ir jābūt. Jā. Lai gan man kā trenerim ir ļoti grūti pateikt, ka hokejs nav visa dzīve. Jo es šodien no rīta arī es reāli mostos, un es domāju par kaut kādām kombinācijām, par iemetienu vidējā zonā, savā zonā. Un, tas labi nebeigsies, Oļi. Es zinu, es tāpēc domāju, es mēģināšu tu iet bumbas pasist tepat. Jā, kaut ko atrod līdzsvaram, jā, vai es ieskrenu mežā, salasu čiekurs. Bet un tas šī tā var sajūt prātā, jā. Noteikti, tas bija viens un no iemesliem. Un spēlētāji arī sāk just, kad treneris aizgājis ir ciet. Zin kā saka, spēlētājs aizgājis ir ciet, bet kad treneris aizgājis ir ciet, tas nepalīdz arī spēlētājiem. Galīgi. Jā. Nu labi, no vēlēsim veiksmi viņiem, vai ne? Visi tie, kas kaut ko grib šajā pavasarī izdarīt kā hokeja laukumā. Jā, nu cerams, ka mēs arī kā U18 izlases cerams, ka mēs spēsim iepriecināt gan mūsu līdzjūtējus, gan pašus, gan vecākus, gan pašus. Ko nozīmē iepriecināt? Tie cilvēki dara taču visu, lai sanākt. Tieši viņi taču neviens, vai tad viņi ir visi Crosby, piemēram? Nē, bet viņi ir Liepiņi, Ozoliņi. Tas nozīmē, ka viņi grib izdarīt maksimāli labi. Nu, ko nozīmē cerams, ka sanāks? Sanāks tā, cik viņi ir spēcīgi. Jā, mēs skaidrs, ka mēs tieši tā, mēs gribam, lai mums sanāk, bet tajā pat laikā es vienmēr apzinos, ka nu, ja tu esi parādījis visu, ko tu varēsi, un tev ir apspēlēšana, neko. Vienkārši viņi uz doto brīdi kāds cits ir labāks. Nu, tie ir tas, labāks. Tas tikai dod iespēju tev apzināties to un vairāk, teiksim, darboties, strādāt, domāt, analizēt, jo vēl viena lieta, ko es gribētu pieminēt, ir tas, ka vārds tikai strādāt vairāk, nu, tas nav tas, kas virza to hokeju uz priekšā, jo tur viss ir gan galva, gan kājas kopā, un mēs, ja mēs runājam par to, ka, nu, ja tu gribi kļūt par labāku hokejistu, tev ir tikai jāskrien un jādara, jāstrādā, nav tā, ir īstenībā jāliek arī klāt galvu un jāanalizē, un caur to beigās mēs patiesībā caur to veidojas labāks cilvēks, caur to veidojas labāks. Tas attiecas arī uz līdzvērtējiem. Jā. Labi, Oļi, paldies. Paldies, jā.